no kā vispār baidās, ka brauc uz mežu? Nu, tur vāveri seži, vilki, zaķi varbūt kaut kā tur nobaid tev tumsā, vilki. Man personīgi ejot mežā, nenormāli baili ir no ērcēm. Viņas visur var ielīst, visur iekāpt, visur ierakņāties iekšā un piesūkties, un pēc tam viņas ārā normāli dabūt nevar. Tāpēc mēs šodien brauksim, apskatīsimies, cik reāli ir nenoķert ērci, ieejot 10-15 metrus ceļmalā. Ņemam balto palagu un dodamies ceļā. Lopšiem vien bija, bet to kaut kur pakās. Tā bija tāda ritīga liela resna. Viņa sim punka kaut kur jau ir ieķērsies, kur nevajag. Šitā vienkārši iziet caur krūmiem. Vienkārši normāli vērce. Nu, tas ir, nu, 3 minūtes pastaigājies. Un ir vērce. Otrā pusē nav. Da labi, divas maziņas jau, rekur vēl papildus šī bitīte, matos jau, rekur viņas ir. Vispār nekur nepagājis priekš. Tātad mums te mežos normāli ērtis ir dahujā. Tā nevar teikt. Es noteicu 100 punktiem, es sen jau kaut kur man iekodušās. Visādi citādāk zvēri ir, bet ērcis te ne... O, re, kur ir viena liela, ej, tu nost! Ritīgi labais, re! O, viņas diez lec arī? Redz, viņas maz nost nevar dabūt! Ej, tu nost 100 punka, man kaut kur arī jau rāpo! Vienkārši ieej mežā, neko nedari! Vienkārši izdēju kaut kur sauri. Jā, reku vēl ir. Mazāk. Viņi jau domā, ka varētu iesūkties cauri pirkstam. Noripoju vajā. Reku vēl vien. Re? Šitā jau ir kāda, tur bija 3, šitā ir 5. Značit, viņas te ir vecīti. Ejam prom. Don't even know.
Re, kāda liela, ej, tu mums paskaties, redz, izgājām tikai ārā no meža. Evu jāskatās, un vienīgi šeši, re, paskaties. Ja šitāds zvērs iepažas, viss ir, un es jau vēl pat neesmu potējis par tempu, un viss ir kādīgi. Reču uz mājām, šitos nevajag vest. Viss eksperiments izdevies. Mums Latvijas mežos dzīvvērts. Tātad secinājums baigi vienkārši. Ieejot mazliet ceļmalā, viss, ar tevi tu esi novērts. Viss cauri ir, 100 punkti būs kā dērts. Viennozīmīgi. Ir burtiski, cik tur mēs bijām? Nu, 10 minūtes. Iegājām vienkārši tur. Ar baltu palaku, nu paši redzējāt. 7-8 ērts. Atliek tikai iet un iziet no meža, ka pastāv ļoti liela iespējamība, ka tā ērts jau būs. Drīzāk varētu teikt, varētu pat ieteikt, iet potēties pret ērcem. Pret ērču encefalīti tieši. Jo gadās visādi. Šis jāpārbaudās visu cauri. Vai nav kaut kur kādu piesūkusies. Viss nav vienkārši. Ceļmalā apstājāmies. Iegājām mežiņā, iznākam ārā un ir ērces. Esam prātīgi mežā. Uzmanamies. Velkam ciešas drēbes, lai neviens tur iekšā netiek. 5-10 minūšu laikā salasītais ērču daudzums. Tas ir bais. Un tas pat nav mežā. Tas ir vienkārši ceļmalā. Piestāj, uzskrien augšā uz krūmiem, noskrien lejā un viss tev ir pilns biks ar ērcēm. Uzmanamies saudzējumu sevi, lai jums viss forši.